Mm. Kas ir? Es tev palīdzēšu, ja mēs ātrāk varam iestrādāt. Šitā teklā viņa nebūs laba. Tā ir cita. Jānce, tu ievēlēsies arī vēlēšanos? Ko? Tad, kad Putīs svecītas, ievēlēsies vēlēšanos? Jā. Tu jau esi izdomājis, ko? Tu gribēji to, bet šodien nav tava dzimšanas diena, Klāvi. Tu jau izdomāji, Jānce, ko tu ievēlēsies? Šodien ir Jānim dzimšanas. Vai tu vēl neizdomāji? Izdomāju. Bet tad nesaki nevienam, jā tikai? Jā. Jo, ja pasaka, tad var neizpildīt. Vienalga, kur likt. Vajag, lai tas ir tavs paša noslēpums. Tikai. Viss? Kā tu interesanti saliki. Viss, Klāvi, mums jau ir cik tur sāk. 1, 2, 3, 4, 5. Pietiek. Pietiks mums. Iedos šiltās rekonstruoli. Kur tie sākot? Kuri? Tie, kas ir mitri? Viņi ir mitri, viņi vairs nestrādā. Nu, sārs ir mitrs. Tagad atstāsim, lai bišķiņi padeg, labi? Tur ir divi lilā, viens zaļais, viens sarkanais un viens dzeltenais. Mhm. Uzmanīgi, kas neaiztiezēs metālu. Tagad atstāsim, lai bišķiņi padeg, sveicīt? Jā, jā. Bet smuki, vai ne? Jā, tu klaiņ nedīkstēsi pūs. Šoreiz skatīsimies, kā Jānis pūš, labi? Šitas man. Nē, tas ir man, ne jau tev vecīti. Tikai Jānis pūta mierīgi, jo es nepadomāju, tur taču pudercukurs ir, un viņš visu aiziet pa gāju. Nu, kā vajag tā? Žēl, ka neviens pretī nesēš. Sniedziņš. Pagājuši, kad mums bija balts sniedziņš ārā, šoreiz balts sniedziņš uz kūkas. Jā! Jā? Atceries, ka pagājuši, kad bija sniedziņš ārā? Jā, salūtiņ! Nu, padzēšos no savas krūžas tālu. Uzmanīgi, uzmanīgi virs vecītas. Neapdedzina savu ausi. Nē, šeit man bija. Apdedzināja bišķiņ. Nē. Aizrījās klāvu cīt. Vecīts, vecīti. Vecītis ar svecīti. Vecīti, kad varēs pūs? Bišķiņ jāpagaida. Cik minūtes? Vienu minūti. Vienu minūti, cik viens? Šeit tik ir viens. Nē, šeit tik ir viens. Tik ir divi. Šeit tik ir viens. Nē, tik ir Ne, tik ir desmit vecīti dubjai. Es jau tev stāstīju, Jānce, cik ir viena minūte. Tu neatceries? Neatceros! Tad, kad paģiet, gadām visu aplīdzi, tad beidzās viena minūte. Jā, un cik tas bija, līdz cik bija jāsaskaita, lai ir viena minūte? Līdz 16. 60. 60. Nu, reik, gandrīz atceries jau. Vienas vece jau ir nodabusi gandrīz. Jā? No, tad jau būs laikam jāpūs, nedrīkst. Jānces domā par savu vēlēšanu. Domā, ko viņš tur murmina. Klāviņ. Ev, klāvuci, tā nedrīkst darīt. Brālītim ir dzimšanas diena, ļausim viņam nopūst. Jā? Nopūt, bārīti! Viņš tagad skaita, un tad viņš pūtīs. Nāca man čūdī, jā? Man arī šitās bija. Tūlīt, Jānces, mums pūtīs svecītas, un tad mēs liksim gaismu, jā? Ja? Tu šitiem var tūlīt, jā? Nu, šitiem var tik normāli plūdens, ko? Nepūtam. Nepūtam. Nepūšam, nē, Jānes pūtīs. Es kaitīšu. Viens, divi, trīs. Vai tavs otrs bērns arī aizgāja? Divi, divi. Nē,
Manējie šās ir gratis. Nu Jānis baigi gratis, es nezinu, es no vienu bērnu nezinu, kurš tik man. Viņš dzēra un gratis. Es nezinu, kāpēc viņš iet tā. Tavam brālim nav saši. Pieci. Nu. A cik tev pati? Ko? Cik jau ir? Pati ir 55. Skait tavu. Viena jau ir palikusi maziņāka. Viena tikai palikusi ir? Maziņāka. Ne, vēl tagad ir 59. Un? Kas ir pēc 59? 60. Tad pagāja. Oi, viena jau nopilējusi. Nu, aiziet, tad var. Urā! Palīdzēji! Nu, beigās tu pats nopūti, viskārtībā. Es arī iegādīties pasākumā. Mālacis man palīdzēja. Mālacis nopūti beigās pats. Nu, kā viņi nepūt vairāk, nevajag. Nu, nevajag pūst! Kušu, kušu? Es ieņemšu.